Dagda pilsēta Latgalē, kur no Rīgas šķir 267 km. Pirmo reizi vēsturu savotos Dagda kā mūžu un amatnieku miesa minēta 17. Gadsimtā. Dagdu postījuši gan ugunsgrēki, gan abi pasaules kari, bet vienmēr tā tapusi atkal no jauna. Tāpēc arī pilsētas ģerbonī no liesmām atzimstošais Feniks. 1925. Gadā Dagdai piešķirts ciema status. Savulaik padomju gados tā bijusi arī Dagdas rajona centrs, bet pilsētas tiesības tā iegūst 1992. Gadā. Līdz ar to var teikt, ka Dagda ir viena no jaunākajām Latvijas mazpilsētām. Un te var arī izbaudīt visu Latgales kolorītu un burvību, gleznainus pakalnus, ezaru un, protams, arī Latgales kulināro mantojumu. Un šoreiz dosimies pie šīs puses izslavētās godu saimnieces Marijas Aleksējevas, kur gan te neviens nesauc uzvārdā, bet vienkārši Dagdas Marija. Uzzināsim, kas ir zaķerka, buļbu grūslis un arī buļbu desa. Ēdien, kur Dagdas Marijai saistās ar viņas bērnības garšu. Pulkstens ir 6 no rīta, bet Marijas kafejnīcā papardas zieds logi jau sen gaiši. Viņi gatavojas kārtējām godībām, kurās, kā jau tas Latgalē pieņemts, galdiem ir jābūt bagātīgiem. Saimniecē darba netrūkst, un tāpēc arī televīzijai, lai parādītu senos ēdienus, laiku nāks atrast starp kārtējo galdu klāšanas reizi. Citreiz man gadās tā, ka man ir, nu, kad ir vairāk tāda darba, nu, kā sakās, tad es varu atskriet agri, un man jau, ha, citreiz, kad ir vienos galdi, man jau 11 tos ir saklāti. Un saka, kur tagad sevi likt? Jo šito tā, jo es jau paspēju izdarīt visu. Bet nu vienkārši, nu, man cilvēki ir pieradināti, ka man ir jābūt laicīgi. Man ir bijis vienreiz tikai bija, ka es nokavēju galdus šito te, bet tas bija izbraukumā šito te. Un man tajā dienā bija 3 pasūtījumi. Man bija obiteļos, bija Viekon firma bija, kuras es ēdināju, pēc tam man bija te ojātniekos 90 gadu jubilēju vajadzēja aizvest gatavo produkciju un bija izbraukumā. Vispār izbraukums tur ļoti, ļoti draņķīgs ceļš. Tā pašai nāks arī vest klāt? Jā, nu, nu šodien atnāks cilvēki, viņiem jābūt klāt. Šito te šodien rītur, pēdējās vakariņas pirms bērēm uz mājām. Tā kaut kur dārza ielas, par kur nezinu, kur tāda dārza iela Dagdā ir vispār. Tas jau šodien jāklāj vēl? Nē, rītu tur. Šodien man tikai šitas galds. Vispār šodien man it kā nu, nedaudz darbiņa salīdzinot ar visām pārējām reizēm. Ir cilvēki, kuri nu, prasa, lai būtu, piemēram, tā un ne šī tādi. Ar citu var runāt, citam kaut ko var mainīt. Piemēram, ja nesanāk kaut kas tāds, bet nu pārsvarā, nu nē, nu it kā man tu sanāk viss kaut kas, bet nu gadās citreiz. Jā, un es jau tad dzirdēju stāstu par to, ka jūs savās receptēs vispār nedalāties neko. Nē, tas ir noslēpums visam. Nu, ja tas tā kā biznesa noslēpums ir, vai ne? Nē, vienkārši situācija bija tāda, vienkārši, ka saku, man ir pieredze rūkta. Tādā sakarā, ka bija pavārīte, kas pie manas strādā, es viņu iemācīju, un viņa aizgāja prom no manis, un viņa klāja tieši tādus pašus galdus. A priekšā man tas ir vajadzīgs, man taču konkurenti nav vajadzīgi. Un šito te, un vienkārši es braucu no Rīgas, un man tagad zvana tā draudzene, skolas direktore, viņa saka, iegājām telpā. Meita saka, o, Marija galdu saklāja. Es tā saku, nē, Marija aula saklāja. Saka, nu vismaz kaut ko citu savu piedomātu. Un tāpēc es momentā steidzīgi mainīju receptes. Nu kaut ko jaunu izdomāju. Jo... Kas tad varbūt, nē, nu labi, neatklāju to recepti, bet kas ir no tiem jūsu firmas ēdieniem, ko, teiksim, pieprasa? Ko zini, tas ir Marijas firmas ēdiens. Nē, nu... Tas, ko mēs tagad redzam, tā tas siļķe kažokā vai tā saules puķe? Nē, nu, ziniet, tas pārsvarā iet kā it kā kuram kaut kas garšo. Citiem vai gribas to siļķi kažokā, jo viņa tāda izskatās, nu, skaista. Piemēram, uz kāzām pasūta viņu, uz pasūta uz dzimšanas dienu, saules puķi arī. Nu, skatoties, kas cilvēkam garšo. Bet kā tad ir godu saimniecēm? Tas nozīmē, ka visu laiku iznāk arī mācīties, vai tas tāds, kas ir tās stabilās vērtības, ar to arī tā teikt var... Nē, nav tā, ka stabilās vērtības, es teiksim šito te, es patstāvīgi mācos kaut kur. Pie Vandiņas braucu, bet pēdējos gados man te vienkārši, nu, vispār, teiksim tā, šito te ir tā, ka piedāvā varbūt kaut ko tādu, ko nevar piedāvāt pie mums.
Jo Rīga ir Rīga un Latgala ir Latgala. Latgala ir biškiņ savādāki. Ko savādāk? Nē, nu, piemēram, ja es piedāvāšu tās pašas tās iesmaizītas, kaut kādas mazas kanapē vai kaut ko tam līdzīgu, kā Mārtiņš Rītiņš mums piedāvāja strausa gaļu, to Dagdā neviens nesapratīs. Līdz ar to... Un no kanapēm maizītēm paēdz nebūs. Nu jā, nu, vispār Latgali ir pieraduši tā, ka ir jāpaēt riktīgi. Un daudz. Un sātīgi, un lēti. Kad viesību galdām daļa steidzīgāko darbu padarīt, Marija Aleksejeva ir gatava atvēlēt arī brīdi bērnības receptēm. Mēs šodien gatavosim miltu klimpas zaķirku. Veco ēdienu tādu. Kas ir zaķirka? Zaķirka tas ir no miltiem. Taisītas līdzīgas kā klimpas, bet viņas nebūs kā šito tā kā laistas ar karoti, kā klimpas, bet viņas vienkārši tādas saplūkātas būs. Jūs šeit Dagdā esat tad tu un tā Lislavāta saimniece. Nu cenšos jau, nu cilvēki... Bet kā tas ir sācies tā saimnieču, godu saimnieču darīšana? Vispār mūsu kafēnīcē nākošu gadu būs arī jau 12 gadi. 12-15 gadi būs, kur nu, mēs strādājam. Papardes ziedam, ja? Jā, papardes ziedam šito te. Un līdz ar to... Vienkārši es tā agrāk strādāju pie saimnieka cita, pie šito te, pēc tam mēs ar Dēlu nolēmām, ka mēs paši darīsimies. Tā es ieliku sālī, tagad cukuriņu bišķiņ. Cukuru arī vajag iet tām klimpām? Nu jā, lai man ir garšīgāk, es tādu. Kā šito te. Nu, ot, un šito te, vispār ar pašu gatavošanu jau sākās ļoti, ļoti sen. Tāpēc, ka savā laikā, kad es strādāju kolhozos, agrāk, kad bija padomju laikos, šito te... Tagad mēs pieliem ūdeni, ja? Jā, pieliesim. Ūdeni nedaudz? Jā, nedaudz bišķiņ šito te. Kolhoza laikā jau tā saimniekošana, ja? Nu, vienkārši kā, kolhozā strādāja jaunās meitenes, mēs bijām, un šito te, un bija vecās pavāres tādas, kas strādāja, un viņas šito te, nu, agrāk taču bija visādi svēti kolhozā, un šito te, un gatavoja kās viena saimniece, Bet pārējās visās nāca jaunās meitenes nāca palīgā. Tagad ir piešu milti, ja? Jā, šito te. Un vienkārši tad iznāca tā, ka... Šito... Cik tos miltus mēs tur liekam apmēram tam trim olām? Es uz divām es olām. Uz divām olām? Bet es lieku uz aci. Man nav tā, ka tā... Vispār es visu kaut ko daru, tā es cenšos, lai būtu garšīgāk, un es visu lieku uz aci. Man nav kādu... Tehnoloģiskās kartiņas man ir, bet vienkārši es viņas nelietoju. Acis tās nav garšīgāk, vai ne? Kā pieturēties? Es redzu, ka kaut ko vajag pielikt klāt, un tad es vienkārši šito te pielieku. Jā, labi, mēs atgriežamies atpakaļ pie tiem laikiem, kad sākās viss tas. Jā, un vienkārši tad bija tā viena tā, nu, tā pavārīta, kolhoz skāva, piemēram, tur šito te cūku, teļu, un mēs palīdzējām tai saimniecei. Tā saimniece skairis jau ir mirusi šito te, un vienkārši, nu, bet... No tā laika viss arī iesākās. Un kafēnīcas lieta mēs attaisījāmies ar Dēlu, ka tas ir mūsu kafēnīca 2002. Gadā. Kafēnīca jau tagad ikdienā nestrādā. Es saprotu, ka tā ir tikai tā, kad kaut kādi godi. Pasvarā uz pasūtījumu, jo situācija, ziniet, kas ir par lietu? Mūsējie vietēji nenāk. Es nevaru sagatavot kaut ko un lēc tā. Un cilvēkam piedāvāt nesvaigu. Līdz ar to... Ir kā ir. Ja cilvēks atnāk un gaida, tad varu sagatavot, bet nu, pārsvarā es esmu vispār kaut kur izbraukumos. Jūs tā kā viņu nevis mīcat, bet tā kā plucinat to? Jā, viņu ir jāplucina. Tad galvenais, kas ir tajai mīklai? Tagad lai viņi tāda plucinātos, lai viņi tādiem būtu, nu kā sakās, tāda saplucināta. Un tad viņu vienkārši samet iekšā, uzvārošā ūdenī, novāro un pienu klāt un viss un būs gatavs. Tas nebūs tāds, kā mēs esam pieraduši tās klimpas. Nē, klimpas tās ir tādas, viņas ir šķidrākas un viņas ar karoti ir jāliek iekšā. A šitās nebūs kā klimpas, bet viņas... Nu, bet... Tas ir kāds jau tāds, kā lai saka, sena recepta šī ir te Latgales pusē? To es vienkārši atceros, to taisīja kādreiz mana mamma. To taisīju es saviem bērniem. Vispār, jo viņas šitās ir saplūkātas smalkākas, jo viņas ir garšīgākas. Nu, viņas var dažādi taisīt, šitās pašas arī, viņas var taisīt bez olām, šito te, uz ūdens pamata tikai. Bet, nu, man, piemēram, mamma neatceros, ka mamma taisīja bez olām vai ar olām, bet es vienmēr taisu ar olām, lai ir garšīgāk. Es cenšos visu salikt kā priekš sevis vienmēr. Un tāpēc es saku klienti, ja pasaka kaut ko garšīgi, es saku, nu, es taču kā priekš sevis taisīju. Kā var saprast, kad ir tā konsistence, kad var laist iekšā?
Vienkārši šito te, ja viņa plūkājas, tad viņa, tad nu ir normāli. Es vēl vispār citreiz, ka mājās tājas, es piebaru miltus, bet nu tas milti, tad dod to biezumu tādu diezgan. Bet labāk, lai es viņu paplūkāšu tāpatās, tūlītās tikai sālīti ūdeni ieberšu. Bet viņa šeit ir kur tāda, tādiem te gabaliņiem saplūkāt un viss. Viņa tūlītās izvārīsies ātri un klāt tad pienu. Un viss, viņa būs ēdama, jā. Ko tad, teiksim, tajos goda galdos sūta vietējie latgaļi? Vietējie latgaļi palikuši vairāk jau nav kā latgaļi. Viņi, piemēram, saku rītdienai, viņi izdomāja pat šito te karbonādu franču gaumē. Tas ir vispār kaut kas no visa ārā izlēcis šito te. Un tad... Nu, pārsvarā pasūta gaļas rulētes, mājas, nu, vienkārši, nu, mums, nu, kā, es taisu savas receptes. Man nav tā, ka kaut kas kaut ko varbūt taisīja, ko vecmamas, ko tā kā taisīja, jo es lieku tinu iekšā folijā un vāru folijā, jo tad tās rotas ir savā sulā. Nav tādas, ka viņas tur izvārījušās, kā agrāk Marlē vārīja, varbūt kaut kas tam līdzīgs. Kaut gan mēs atradās viens klients, viņa pateica, kas folijā? Nē, mēs vāram Marlē šito te mājās. Nu, vat, līdz ar to tas ir. Nē, nu, ja atbrauc kādi turisti, viņi pasūta guļbišņīkus kaut kādus šito te. Var arī pasūtīt kaut ko savādāku, nu, skatoties, ko viņi grib pārsvarā, tad pasūta guļbišņīkus un ar kaut kādu pildījumu iet. Guļbišņīki bija tie, tie tā kā kartupeļi, nu, jā. Kartupeļu kotletes, nebija klīpas, kā lai saka, ja, nu, tas kaut kas līdzīgs kā lietuviešiem ir cepelīni, jā? Jā, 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 tikai no vārītiem kartupeļiem tas ir. Nu, tagad viņai uzvārīsies, un tad viss būs. Pienu, izvārīsies pienu klāt un varēs būt. Tas vēl laikam ir, nu, tā teikt, no Latgales gotiņas, ja? Jā, tepatās. Kā vispār ir Latgales pusē tagad ar to zemniekošanu un ar tiem zemniekiem un saimniekiem? Vai iet mazumā vai? Nu, nu ziniet, tā man ir grūti pateikt. To cilvēku, piemēram, man ir piegādātāji, kas man atved pienu priekš sieriem. Šito te, viņi, viņiem ir, kā sakās, ferma un viņi, kā sakās, tur govis. Man tā, šitas te pieniņš nāk no Priežmalēs. Tur man dzīvo vedeklis vecmama, kur man iedeva šodien pienu. Un kad piens katliņā uzmet burbuli, tad jau arī začerka ir gatava. Mums būs buļbu grīvšlis, da. Šim ēdienam mums vajag novārīt kartupeļus. Vispār mēs tā darījām. Novāram kartupeļus, atsevišķi sacep gaļiņu, šito te ar sīpoliņiem, un tad... Kad kartupeļi būs novārījušies, iekšā samīca kartupeļus un tad iekšā ieliek to gaļiņu sacepto. Un tad ir tādi kauliņi, ha-ha-ha, ribiņas ir, izrādās vēl. Jā, bet es saprotu, ka diezgan daudz tie kartupeļi ēdien ir Latgalē. Vispār jā, savā laikā, nu teiksim, cilvēkiem taču naudiņas tās bija kā bija. Līdz ar to pārsvarā kartupeļus audzēja mājās. Un pārsvarā gatavoju lielāko daļu no kartupeļiem. Tāpēc arī to kartupeļu ēdienu Latgalē ir ļoti daudz. Jā, bet tie ēdieni nav tādi žvikt, žvikt un gatavs. Tur ir diezgan arī tomēr tai saimniecei darbs jāieliek. Nu, viņai tas saimniecei jebkurā gadījumā darbs ir jāieliek, jāiegulda. Bet es jums pateikšu vēl vienu lietu, ka jebkuram ēdienam, ja būs gatavots bez mīlestības, viņš būs negaršīgs. Ir jāgatavo tiešām, nu, jādara tas ar mīlestību, kad, nu, kad tiešām ne tā, ka atnāca un tur kaut ko izdarīja, vienkārši, caur spēku. Bet, nu, tā, lai būtu tiešām, kā sakās. Jūs to mīlestību spējat saglabāt, ja, teiksim, kaut kādi trīs banketi vai bēru galdi jāklāja nedēļa? Vai kā jūs te teicāt, vienā dienā pat divi galdi jāklāja? Nē, nu, man bija vispār viena nedēļa, ka man bija trīs bēras vienā dienā. Bija te man vienas bēras, pēc tam bija otras, un pēc tam vēl vienas bija. Kā to saglabāt to mīlestību, bet es jau vienmēr daru tā, kā priekš sevis. Tāpēc arī ir bišķiņ savādāk. Skairis var būt, ka tas ir nogurums, jebkurā gadījumā nāk klāt, jo rītā citreiz nākas celties četros, bet, nu, jebkurā gadījumā es nestrādāju tā, ka, nu, it kā, lai tik ātrāk aiziet, lai tik ātrāk aiziet, vienkārši kā priekš, nu, lai cilvēks pasēž pat tās pašas bēres. Es viņam nekad neesmu pateikusi, nu, ka
Viņi jau it kā nosēdēja to laiku, ka viņiem ir jāiet prom. Jo, nu, saprotu, ka satiekas radinieki, viņi grib parunāt savā starpā. Cik mums tie kartupeļi, tur ir kādi četri? Tas seši laikam kaut kā. Seši kartupeļi un uz sešiem kartupeļiem to gaļiņu, cik vajadzētu apmēram? Uz acu. Uz acu. Labi. Kad tik garšo labi. Sākumā, lai bišķiņ atcepās gaļiņa, tāpēc, ka šito te gaļiņa ilgāk cepās nekā sīko. Tā, attiecībā uz zaķirku viņu vārīja vienmēr vakarā. Tas ir to? Tas bija vakariņas tādas. Nu, un tagad tas kartupeļēdiens, tas jau tāds? Un tas kartupeļēdiens mamma vienmēr gatavoja no rīta. Viņai bija tā cepeškrāsnes tāda, nu, bet krāsnes, malkas cepeškrāsnes. Un tad viņa sataisa to grīvšļi, viņa liek viņu cepeškrāsni iekšā, un viņa stāv kaut kur līdz pusdienām, līdz vakariņām. Es vienkārši atceros to, nu, ka tā bija mūsu bērnība, ka mēs bērni kāvāmies par to garoziņu no augšas. Jo tad, kad viņš pastāv tajā cepeškrāsni, tāda brundana gaiša, tāda skaista garoziņa augšā bija. Pats pa sēju viņš bija, nu, bija kā bija. Skaidri sēdām viņu ar rūgušu pienu vai no ar kāpostiem skābētiem ziemā. Da. Tagad sastam pas kartupeļus. Tas bija garšīgi tiešām. Tā ir bērnības garša. Šito te grēšļi, grīvši, es nesēdusi no bērnības točinā. Jo, zini, tad, kad mamma taisīja, tad arī viss bija. Jo, šitotē, jo es viņu praktiski netaisīju, jo, nu, viņš ir garšīgs tad, kad ir, nu, krāsniņa, malkas, un tad viņu iekšā var ielikt. Tagad visu gaļu sīpoliņus, visu iekšā. Samaisīšu vienkārši, tagad paņemšu šitotē un pēc tam ar karotu. Un es redzēšu, varbūt gadījumā, te, nu, varbūt tas sauraudzītis, viņš nav tik treknas, tie kartupeļi būs pasausāki, es pielikšu klāt olīveļu bišķiņu. Vai arī sviestiņu. Šo ēdienu var arī tātad apcept cepeškrāsnī, lai veidotos kraukšķīgi garoziņi. Un kartupelim tik tiešām Latgales saimnieces savulaik ir atraduši daudz un dažādus veidus, kā no tā gatavot sātīgus ēdienus. Buļbukļockas. Nu, es tīri latviski jau sāku runāt. Buļbukļockas, kaņešana. Tās ir vienkārši sarīvēja tāpat tās kartupeļus, nomizoju sarīvēja kartupeļus šito te svaigos, nospiežu sulu. Pēc tam to, kas paliek, tas nospiestais tie biezumi, iekšā ielieku to cieti, kas nospiesta, tur sālīti iekšā, bišķiņu, vai citreiz pielieku arī oliņa, kaut gan var arī taisīt bez olas, jo kartupeļi paši pa sevi ne. Un tad vienkārši saritina tādas mazas bumbiņas, šitaitā, da. Un tad vienkārši ūdenī novāra viņas, var ar pienu ēst, citi arī ēd ar sviestu. Vienkārši paņem sviestā apcep vēl, bet nu man piemēram garšo viņas siltas ar pienu. Kas mums vēl taps šobrīd? Šodien taps buļbu desas. Buļbu desas, tad saprot, ka kartupeļu? Jā, tas būs kartupeļu desas, ja tā latviski pasaka. Bet tas arī jūsu bērnības ēdiens, jā? Jā, tas ir mans bērnības ēdiens. Turiet vienkārši sarīvēt, notīra sarīvē kartupeļus. Kartupeļos atsevišķi sacep gaļiņu, vienkārši tas ir šodien tā darās, agrāk bija savādāk. Agrāk vienkārši lika resnajās desās, es šodien likšu tievajās zarnās, bet lika resnajās zarnās iekšā un lika iekšā nevis gaļu, bet tad bija, nu, nebija tā kā šodien, ka var visu atļauties. Agrāk mammai bija vienkārši, nu, kā ģimene, mēs bijām trīs bērni un vajadzēja, kas sakās, ekonomēt uz visu kaut ko, un tad arī tā bija, ka cūku, kad nokoja, aptīra katru zarniņu un tos apzarņu taukus, viņus pēc tam paņem samaļ un izlaidina. Un tad paliek tās kādiņas škvarciņas vai kādiņas var teikt, kad es pat neceros kādiņas pareizi sauca. Vienkārši tad tās ņēma, un vienkārši nu, nevajadzēja neko jau cept, tāpēc, ka jau tas viss burciņās bija salikts. Lika iekšā tajos, tur visas garšvielņas, sālīti kartupeļos un pildīja tajās desās, tajās zarnās. Un tad arī viņas cepa iekšā. Jā, un tagad mums ir, kas mums ir sacepta gaļa, ja? Mums ir sacepta gaļa ar sīpoliņiem. Te mums ir sarīvēti kartupelīši,
Tā, es to speķīti tā nelikšu. Tas kartupelis bija vārīts vai nevārīts? Tas bija svaigs. Svaigs kartupelis. Svaigs kartupelis notīrīts, sarīvēts. Un tagad es iekšā salikšu to gaļiņu ar sīpoliņiem, sālīti, pipariņus iekšā. Visu samaisīs. Tad jau sanāk, ka jums, teiksim, mamma tā ir tāds īsts latgaļēdienas bērnībā ir taisījusi, jā? Tad jūs ar tiem esat uzaugusi. Nu, teiksim, jūs priežot pēc mana vecuma var saprast, ka tie nebija labākie gadi, kā tagad. Piemēram, tad pat man arī, kad auga vecākais dēls un jaunākais dēls arī ir liela atšķirība. Man, teiksim, vecākais dēls bija tā, ka šito te, ka aiziem uz veikalu, viņš man nekad nelūdza. Nu, viņam ir tagad jau pāri 30, bet jaunākajam ir, kā sakās, viņš ir jaunāks pa 6 gadi par vecāko, un līdz ar to arī šito te, viņš ir pieradis, ka viņam visu vajadzēja jau tajā laikā. Viņš varēja veikalā aiziet un kristu visu ko darīties. Bet tajos gados bija jādomā, ko no kā iztaisīt. Jā, vienkārši tad nebija tā, ka tagad veikalā visu kaut ko var nopirkt. Vienkārši tad audzēja cūciņas mājās. Ko jūs tagad piebērāt? Tur pipariņi. Jā, es teicu, piparus, sālīti, šito te. Tagad visu samaisām un tad pildīsim zarnās. Vienkārši tad, kad pilda resnajās zarnās, tad mamma agrāk pildīja vienkārši no roku. Ņēma viņas taču platas tādas un tad iekšā pildīja. Tā kā man ir tievās zarnas šodien, tad pildīsim ar mašīnu. Tad, kad es augu bērnībā, mums nebija tā, ka piemēram, ka tagad tās pa tās pankūkas vai kaut kas biespins. Mums bija tā ar māsu, zinu, atceros, kā šodien mums ar māsu ir 2 gadu starpība. Vienkārši tā, mamma uztaisa to biespienu ar cukuru, piemēram, vienā škīvī. Un mēs no viena škīvī ēdām. Mums nebija katram kas savas škīvis vai kaut kas tam līdzīgs. To desu mēs liksim cepties, ja? Jā, liksim desu cepties tagad. Tā, es viņu biškiņ sabakstīšu. Nestacēs, bet nu viņi savādāk saplīsīs arī. Un biškiņ no augšas vēl reļiņu pasmērēšu. Lai viņa nav tik sausa. Kaut gan viņa nav sausa, viņa ir slapja, bet lai viņa būtu taukaina bišķi. Tālāk jau buļbu desas ir cepeškrāsnī, un tad jau drīz vien tās var celt galdā. Tā tad buļbu desa, ja? Tā ir buļbu desa. Bet tostarp jau pavisam maz laika ir atlicis, līdz te ieradīsies viesi. Vēl darbi palic, lai tas galds būtu tāds pilns, kā saka Latgalē, lai lūstu. Nu, vēl diezgan. Vēl stundām, trim, četrām būs gandrīz vai jātaisa vēl. Tas nozīmē, ka vēl siltais ēdiens nāks, ja? Jā, vēl siltais nāks un nāks vēl. Viņiem šodien ir sviestmaizes vēl klāt, rotas, vēl zivtiņi. Tā viena pati visu to. Jā. Bet, Marija, kāpēc vispār jūs iesaistījāties tajā Latgales kulinārijā mantojumā? Kas bija tā pamatdoma? Nē, nu vienkārši es esmu tāds cilvēks, kas parasti vienmēr iesaistos visos pasākumos. Un visās apmācībās man gribas kaut ko jaunu uzzināt vienkārši. Un skaidrs tad, kad es iesaistījos kulinārijā mantojumā, nebija nejausmas, kas tas tāds ir. Vienkārši Taņa mums piedāvāja no Ktica visiem uzņēmumiem. Mēs tikāmies pirmajā sapulcītē. Šito tad mums paskaidro, ko tas nozīmē, un tad mēs sākām tur apmācības visas, braucām uz Zviedriju. Man tas iepatīkās vispār. Tas nozīmē, ka, teiksim, nu, kā jūs uzskatāt, ir jāsaglabā tas, ar ko mēs esam bagāti? Nu, tas ir noteikti, jo, teiksim, šito te piemēram atbrauc nu, ārzemnieki vai arī atbrauc tie paši rīdzinieki. Viņi grib kaut ko autentisku latgalisku. Tad jūs arī gatavojat? Jā, kad uz pasūtījumu, jā. Es, piemēram, biju pati Rīgā, es mācījos, ka es nevarētu dzīvot Rīgā. Man te ir, piemēram, vienkārši, man te ir mājas, man te ir blakus ezers, man te daba sava, kā sakās, savi draugi.
līdz ar to, un teiksim, varbūt es nezinu, varbūt es nepareizi to pateikšu, bet man liekas, latgalieši ir vairāk atvērti cilvēki. Un viņi, nu, ir ļoti tādi ciemiņus uzņem ļoti atklāti tā. Man ir katrs kas cilvēks, kas pie manis atnāk, jebkurā gadījumā viņš ir man ciemiņš. Un es katru sagaidu. Bet mēs gaidām jūsu ierosinājumus, kur doties nākamajās reizēs, lai izzinātu receptes, kuras saglabātas cauri laikiem, varbūt arī papildinātas, bet ir ar bērnības garšu. Rakstiet redakciju @rtv.lv.